Re! Viss ēters ir te! Pašvaldības pauž bāžas par gaidāmo pārslodzi sociālajos dienestos un parādnieku skaitu, kurš var pieaugt vienlīdz ar daudzajiem sadārdzinājumiem. Cik informētas par valsts gaidāmo atbalstu un savu iesaisti tajā ir pašvaldības un kuri no jautājumiem šobrīd ir visneskaidrākie? Parādi par siltumu enerģiju vasarā parasti samazinās, jo daļa iedzīvotāji tos turpina atmaksāt arī pēc apkuras sezonas beigām. Siltuma piegādātājs Sijā Gren, kas apkalpo aptuveni 16 000 iedzīvotāju Jelgavā, norāda, ka līdz ar tarifa pieaugumu parādniekiem jaunos rēķinus būs vēl grūtāk nomaksāt. Parādam sekojam līdz cītīgi katru mēnesi. Šobrīd parāda apmērs ir 1,6 miljoni. Ņemot vērā to, ka tarifs arī mums aug, līdz ar to mēs sagaidām, ka daļai no mūsu klientiem, kuri līdz šim spēja samazināt savu iepriekšējos gados uzkrāto parādu, varētu rasties problēmas ar norēķiniem. Jau šomēnes siltumpiegādātājs māju vecākiem iesniegs jaunus sarakstus par parādnieku skaitu. Jelgavnieki stāsta būs grūti. Dedzināsim mēbeles, lai siltāk būtu. Mums 5 bērni, mums nav izvēles. Katru var sagatavoties, ja apmēram visa nauda aiziet dzīvošanai. Tu kaut vai gribi, kaut vai tev nezinu, kādas smadzenes tādu sumu nevar sagatavoties. Kā jau norādījušas daudzas pašvaldības, arī Jelgavā sagaida, ka sociālajiem dienestiem būs krietni lielāka slodze iedzīvotājiem vēršoties pēc mājokļu pabalstiem. Svarīgākais tam cilvēkam saprast, uz kādu atbalstu viņš vai pretendēt no valsts, un tad mēs savukārt kā pašvaldība varam arī prognozēt, kāda varētu mums būt situācija kopumā. Es domāju, ka varbūt trūcīgo mazo došanātos, kādas varētu nepieaugt mājokļu pabalstu saņēmēt, kādas vienmēr būtu. Tikmēr siltuma ražotājs Ķekavas nami, kas to nodrošina iedzīvotājiem Valdlaučos Rāmavā, Ķekavā un Daugmalē, norāda, ka no kopējā iedzīvotāja parāda apjoma apkura pagaidām ir ap 96 tūkstošiem eiro un par silto ūdeni 34 tūkstoši eiro. Jauno apkuras sezonu gaidām ar bažām, jo rēķini par apkuru var pieaugt pat 7 reizes attiecībā, kā tas bija 2021. Gadā. Ceram, ka valdība tuvākajā laikā lēms par kompensācijas mehānismu izmaksu sekšanai. Savukārt Mārupes pusē Babītē un Piņķo siltuma piegādi vairāk kā 1,5 tūkstošiem klientu veic Sijā Mārupes komunālie pakalpojumi un Sijā Babītes siltums. Šobrīd parāds no 40 tūkstošiem ir samazināts uz 8 tūkstošiem. Nevaru komentēt, kas notiks šajā sezonā, jo, kā jūs pati saprotiet, tas ir izaicinājums gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem, gan ražotājiem, gan piegādātājiem, gan apsaimniekotājiem. Daram, ko varam un darīsim, ko varēsim, bet mēs nevaram šo tirgu ietekmēt, viņš ir tāds, kāds ir, un tas ir valsts jautājums to risināt un tā, lai, teiksim, tā, tie iedzīvotāji izdzīvotu. Jāatzīmē, ka šobrīd nav skaidrības par pabalstu apmēriem, kam tie tiks piešķirti, jo joprojām ministrijas diskutē savstarpēji, kā arī konsultēs ar pašvaldībām. Ekonomisti atzīst, ka gaidāms sarežģīts laiks, paredzot, ka daļa sabiedrības saskarsies ar nespēju visus rēķinus apmaksāt laicīgi. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.